Lielās piesārņotības dēļ zivju daudzums Baltijas jūrā ir samazinājies, un vairākas zivju sugas ir ļoti apdraudētas, to vidū iecienītā mēnce. It kā, lai sabalansētu Latvijas zvejas flotes jaudu ar zivju resursiem Baltijas jūrā, Eiropas zivsaimniecības fonds līdzfinansē aktīvu programmu – derīgo zvejas kuģu sagriešanu metālūžņos. Mēs atrodamies uz kuģīša Azova klāja, bet Azova ir tikai viens no stāstiem, kā Ventspils muzejs mēģina izglābt metālūžņos sagriešanai nodotos kuģus. Latvijas zvejnieks jau savu floti ar savam rokam iznīcina, viņš saņem priecīgs dabūt to lielo kompensāciju. Ārvalds Briedis ir dzimis zvejnieku ģimenē Stalzenē, tepat pie Ventspils. Viņš savu pēdējo kokas zvejas laivu nodeva muzejam. Eiropas fondiem atzīstot, ka jūrā vairs neies. Na, Eiropa jau nav vajadzīgs, ka mēs te kaut ko strādājam, ka kaut ko ražojam, viņam vajadzīgs tikai darba spēks. Kuģu sagriešanas mērķis nesot iznīcināt zivsaimniecības nozari, bet gan modernizēt to. Jo mazāk kuģu, jo ekonomiski izdevīgāk zvejot. Jautājums, kuras valsts zvejniekiem smējas Ārvaldes? Mēs jau arī savu zvejas laivu pārdevam. Mazanieku laiviņu pārdod un mums izmaksā kompensācijas. Bet nu, nav tiesības vairāk jaunu iegādāties. Tur ir tā nelaime. Ja jau labi, šito tevi saņem kompensāciju un tu vari būvēt jaunu kaut ko. Bet pirms jaunas būvēšanas neļauj nedod. Ja toreiz esi savu laivu sagriezību kuģi, tad tev cauri gadu vispār jūras krastā nedrīkst iet. Nemaz uz jūru nedrīkst skatīties. Nu, kā, pa kuda tas lietas ir? Latvijas zvejas flotes vidējais vecums ir pārāk sens, un tāpēc bieži kuģu sagriešana ir kuģi īpašnieku brīvprātīgs lēmums. Bez tam Baltijas jūrā samazinās zivis. Ar piekrastes laivām neko vairs nevarot noķert. Tā nu motorlaiva Aija nonākusi muzejām. Tas viss tiek darīts tāpēc, lai saglabātu jūras tos iemītniekus vairāk, lai mazāk tie zvejnieki būtu un lai Baltijas jūrā būtu vairāk zivis, bet es nezinu, vai tas tā ir tas labākais, jā, jo tas iemesls, kāpēc tur nav zivis. Nu, un labi, ka zvejnieks tomēr neiznīcināja viņu tā, bet nu piedāvāja muzejam, mēs aizbraucām paskatīties un teicām, ka jā, ka mēs esam gatavi viņu paņemt. Un 2009. gadā, jā, 2007. gadā bija laikam pēdējais, kad viņi vēl zvejoja. Tā es atceros pēc to stāstu, bet 2009. Gadā viņš tad nonāca muzejā, sākumā stāvēja zem klājas debes, tad mēs viņu apsedzam atentu, un pēc cik, trim gadiem tad visām šīm laivām, kas arī bija tā kā atnākuši mums jau ātrāk, bet nebija nojums viņam, tad izveidoja šo nojumu. Šinīs laikā jau vairs koku motorlaivas jau praktiski nav, viss jau ir tās metāla motorlaivas. Un šī tāda koku motorlaiva, kas nu, ir saglabājusies vispēc to formu un pašu būvēt, zinām tā vēsturi, ka viņa 1994. Gada rojā būvēta ir. Nu, un šī zvejas laiva, tāda motorlaiva arī koku, viņa ļoti bija raksturīga. Tai piekrastē, tā Staldzenes pusē, kad viņa tur zvejoja visu. To, kā izbēdz Latvijas piekrastes zvejniecību, labi varot redzēt Ventspils pie Jūras brīvdabas muzejā. Restaurēšanu gaida zvejas kuģis Grots, ko zvejnieki vienkārši tā nav spējuši sagriezt. Braucams taču vēl. Tas jau arī bija domāts, ka viņi sagriezīs, bet nu, arī zvejnieki griezās pie mums ar to domu, ka viņam arī bija ļoti žēl sagriezt darbojošo zvejas kuģi. Un viņi griezās ar to pie mums lūgumu. Varbūt, ka mums tomēr ekspozīcija viņu vajadzētu. Nu, protams, mēs muzejā viņu nevaram ielikt. Pirms vairākiem gadiem zvejnieku sabiedrība Vērģi Ventspils muzejam nodevust kuģīti Azdavu, kas Liepājā gaidīja savu sagriešanu metālūžņos. Jā, to mēs atzinām pa jūru, atceros tur. Vēl vilk pa jūru, bet nu, bija viņš diezgan tādā nu, švakā stāvoklī. Nesalīdzinām Grots, ja vēl var teikt, gāja tur zvejot. Un tad viņi uzreiz noņēma, bet tas bija diezgan sliktā stāvoklī. Pagājušā gadā tika veikt atkal kapitālais remonts viss, un tagad var apskatīties, kā viņš tomēr tāds, nu tādā savā spožumā vispār, nu tāds. Man liekas diezgan efektīgs, un es tā skatos, ka ļoti daudz cilvēku tur apmeklē viņus. Nesen arī bija piebraucis klāt, un tur cilvēki gāja un skatījās, un tomēr. Nu, interesantāk būtu, protams, lai viņš būtu vaļā, bet tad tur jātais maz muzeja filiāli, tad atkal vajadzīgi štat cilvēks un viss pārējais, tas tomēr ir. Un nu, uz Azovu bija grūti arī kaut kādu tādu ekspozīciju izveidot, jo tur praktiski viss bija nu, izlaupīts. Viss. Nu, tur iekštelpās nekas nebija praktiski. Nu, varbūt ar laiku vienreiz gadās zvejnieks svētkos. Nu, ja šobrīd zināms, ka Latvijā sagriezti vairāki simti zvejas kuģu. Vai Baltijas jūrā no tā kļūst vairāk zivju? Gonda Porniecina, Žodziņš, Kurzemes televīzija.